Pierīgā esošā Ikšķilas vidusskola ir viena no tām retajām skolām valstī, kur vecāki jau pirms skolas gaitu sākuma izvēlas, vai no 4. Klases bērns mācīsies vācu vai krievu valodu. Citu valodu izvēļu gan te nav. Bet vai skola, kurā mācās 1176 audzēkņi, būtu gatava mācīt arī citas Eiropas Savienības valodas? Ideja ir ļoti skaista. Arī mums Ikšķilas vidusskolā pāris gadus atpakaļ bija vēlme palielināt to otrās svešvalodas, jāsaka, valodu klāstu, piedāvājot gan vai no itāļu, vai spāņu, vai franču. Rezultātā neviens pedagogs nepieteicās, vai arī nu, bija kāds, tad atalgojums nebija apmierinuši. Normatīvie dokumenti nenosaka, kuru svešvalodu, piemēram, franču, krievu vai vācu, izglītības iestādē jāpiedāvā apgūt kā otro svešvalodu. Mācību iestāde sadarbībā ar skolas padomi, ņemot vērā vecāku un skolēnu vēlmes, kā arī skolotāju un mācību līdzekļu pieejamību, to izlemj pati. Par spīti tam, ka skola ir liela un varētu nodrošināt skolotājiem pilnu slodzi, arī vecāki līdz šim devuši priekšroku krievu valodai. Šajā skolā vācu valodu kā otro svešvalodu mācās aptuveni viena klase pret 4-5, kas izvēlējušies krievu valodu kā otro svešvalodu. Pēc februāra notikumiem Ukrainā kara sākuma ir vairāk vecāki izteikuši vēlmi pāriet mācīties vācu valodu, ka viņi nevēlās mācīties krievu valodu. Šobrīd skolā strādā viena vācu valodas skolotāja, tomēr viņa apšauba, vai tiktu galā, ja ievērojami palielinātos slodze. Sakarā ar to, ka mazinājās vācu valodas skolotāja slodzes un pieprasījums pēc vācu valodas iepriekšējos gados, skolotāja palika arvien mazāk un mazāk. Nu, un tad pārprofilējās, viena daļa angļu valodas sāk mācīt, es arī tā darīju, vai arī vispār aizgāju no skolas. Piesaistīt vācu valodas speciālistus skolai ar pašreizējo atalgojumu varētu būt grūti, uzskata skolotāja. Iespēja izvēlēties otro svešvalodu ir tikai aptuveni 5. Daļā skolu Latvijā. Visās pārējās, jeb 254 skolās no aptaujātajām 306, šādas izvēles nebija. Un visi audzēkņi kā otro svešvalodu mācījās krievu valodu. Tikmēr tie, kuri var izvēlēties, bet nevēlas apgūt krievu valodu, faktiski arī paliek bez izvēles. Jo jāmācās vācu valoda, kamēr ne mazāk pieprasītās franču un spāņu valodas, netiek piedāvātas praktiski nekur. Krievu valodai kā vienai no prioritātēm ļāvusies arī Latvijas universitāte, kas pirms 2 gadiem pedagoģijas fakultātes programmā skolotājs piedāvāja apgūt jaunu virzienu – krievu valodas un literatūras skolotājs. Studijas šie absolventi beigs pēc 3 gadiem, bet skolas ar krievu mācību valodu plānots līdz tam laikam slēgt. Jā, joprojām ir izsludināta uzņemšana arī krievu valodas un literatūras skolotājiem. Bet tas neizslēdz, ka viņi var arī iet skolās kā otrās svešvalodas skolotāji. Pēdējo 10 gadu laikā par krievu valodas skolotājiem Latvijas universitātē izmācījušies aptuveni 15 cilvēki, jeb 2-3 studenti gadā. Vācu valodā esot aptuveni tikpat, bet ar tendenci sarukt. Piemēram, jau tagad pieteikumu studēt par vācu valodas skolotāju ir mazāk, un netiek piepildītas pat valsts apmaksātās budžeta studiju vietas. Par jomu atbildīgā izglītības un zinātnes ministrija uzskata, ka augstskolām jābūt elastīgām un jāsako darba tirgus izmaiņām, tai skaitā piedāvājot dažādu mācību priekšmetu kombinācijas, lai būtu iespējams strādāt skolā pilnu slodzi. Piemēram, vēstures skolotājs var mācīt arī vācu valodu. Šobrīd strādājam, lai ieviestu papildus stipendiju pedagoģijas studentiem, kas varētu būt vēl viens veids, kā padarīt arī šīs studijas pievilcīgākas. No vienas puses, gan ministrijas, gan skolas uzskata, ka krievu valodu aizstāt vai piedāvāt vēl kādu citu svešvalodu papildus. Neļauj tas, ka trūkst skolotāju, taču no otras puses, ja skolā šīs valodas nemāca, tad trūkst studentu, kuri varētu kļūt par skolotājiem šajās valodās. Interneta vietnē esiskolotājs.lv ik viens var aplūkot skolotāju vakances visās Latvijas skolās. No svešvalodām visvairāk trūkst angļu valodas skolotāju, bet redzams, ka tā kā centralizēto eksāmenu kārto teju visi skolu absolventi, tad kāds no viņiem visticamāk kļūs arī par angļu valodas skolotāju. Tikmēr spāņu valodu, beidzot skolu, nekārto neviens, bet Latvijā šī mācība priekšmetu skolotājiem ir 2 vakances. Ja mēs skatāmies to, kā uz tādu apburtu apli, tad ir jautājums, kurā brīdī mēs viņu pārcērtam. Un, manuprāt, tam pirmam solim vajadzētu būt no nozares politikas, uzstādījums par to, ka mums šāda valoda vēl ir nepieciešama. Ik gadu projekta mācītspēks ietveros pēc apmācībām vairākās Latvijas augstskolās
Par skolotājiem ir iespēja kļūt 100 īpaši atlasītiem kandidātiem. Un kā uzsver viena no projekta vadītājām, tā ir iespēja darbam skolās piesaistīt nozares speciālistus. Lielākoties tie ir profesionāļi, kas ir strādājuši tulkošanas darbos vai diplomātiskajā darbā ir strādājuši. Pagājušajā mācību gadā šajā programmā par skolotājiem kļuva viens franču valodas un viens zviedru valodas skolotājs. Šī ir darba vidē balstītā programma, kur attiecīgi var iestāties jau studenti ar iepriekšējo augstāko izglītību. Un, piemēram, ja šis students ir franču valodas filologs, tad viņš var apgūt klāt pedagoģijas kursus un attiecīgi metodikas kursus un var kļūt par franču valodas skolotāju. Tomēr arī topošo filologu vidū budžeta vietas sadalītas nevienmērīgi. Izglītības un zinātnes ministrija ļauj augstskolām pašām sadalīt, cik kurā programmā būs budžeta vietas. Piemēram, uz šo rudeni Latvijas Universitātes filoloģijas fakultātē krievu filologiem paredzētas 30 budžeta vietas, kamēr citu valodu, tostarp franču, somugru, vācu, katrā uz pusi mazāk. Lai cik mēs esam mūsdienīgi un kļūstam arvien eiropeiskāki, bet es domāju, ka vēl mūsu valstī bez tās pātagas īsti nevienmēr sanāk. Ministre norāda, ka ir divi virzieni, kas palīdzētu pāraut šo svešvalodu nepieejamības aburto lapli skolās. No vienas puses būtu jāuzlabo komunikācijas starp augstskolām un skolām, no otras jāveic izmaiņas ministru kabineta noteikumos, paredzot, ka skolām ir pienākums ieviest obligāti vismaz divas svešvalodas, lai skolēni var izvēlēties otro svešvalodu un tā nevienmēr būtu krievu valoda.